No campings pie Frežas. Sauzem no jūras nost. Redzēju, kādas tu palmas ir tev sarkaniem stundriem. Jā, jā. Viņam kaut kā tos stundri būs ar savādākiem kļūdum savgrēzīt, bet viņiem citi tādi nebūt. Ja mēs tev... Un tur arī tibēsēns ir. Nē, es atstāju vēsturē stāstus. Tur tālāk ir basēns, kas bērniem patīk. Tas ir mēdzē vakarā nākļūnīt. Nu jā, viņš līdz 12 naktī tur darbojās. Mēs zinu, cikos atvērsies. Jā. Raksim tālāk uz Nicu, uz Kanām, Nicu, Monte Carlo, San Remo. Pēdējais brauciens gar jūru. Šeit mums izmaksā 34 eiro par visiem. Gan arī 3,5. Nē, 3,4. Un tā.